No 4. līdz 6. decembrim Ķīpsalā norisinājās starptautiskā mašīnu būvas metālapstrādes elektronikas instrumentu un jauno tehnoloģiju izstāde Tech Industry 2014, kas ir gada nozīmīgākais un lielākais metālapstrādes un mašīnu būvas pasākums Baltijas reģionā. Šajā izstādē vairāk kārt piedalījies arī uzņēmums SIA Indukont, kas izplat un piedāvā Latvijas tirgu industriālās vadības komponentus un frekvences pārveidotājus. Uzņēmums Indukont ir dibināts 11 gadus atpakaļ. Uzņēmums ir pārstāvis dažādiem rietumu ražotājiem, tādiem kā Danfoss, tādiem kā Krone, Nordic Water, AVK International. Un izstādes laikā mēs piedāvājam apskatīt mūsu klientiem dažādas iekārtas un risinājumus, kuri varbūt tās līdz šim nav redzēti Latvijā tik bieži. Un šeit var redzēt speciālas iekārtas, kas ir paredzētas uzstādīšanai notekūdeņu sistēmās. Šeit varam redzēt, kāds izskatās sarūsējis hidrants un kāds būtu jāliek vietā. Jauns AVK International ražotais. Mēs piedāvājam sūkņu stacijas. Mēs varam piedāvāt izstrādāt projektu, tāpatās arī montāžu. Mēs piedāvājam klientiem novērtēt esošo situāciju, izvērtēt dažādus procesus, tai skaitā enerģijas patēriņu, vai arī, teiksim, izstrādāt ekonomiskas risinājumus, lai nākotnē varētu klients rast ekonomiju no teiksim, kaut kādas sistēmu uzlabošanas. Mēs strādājam pamatā ar rūpnieciskiem uzņēmumiem, ar pašvaldībām, respektīvi ar juridiskām personām. Mūsu iekārtas ir uzstādītas dažādos uzņēmumos, un Rīgas ūdens ir viens no labiem piemēriem. Tāpatās arī strādājam ar piena kombinātiem, ar alus ražotavām, ar pašvaldību dažādiem uzņēmumiem, kas strādā tieši ūdens sagatavošanas un notekūdeņa apstrādes sistēmās. Mēs cenšamies klientiem piedāvāt servisu, lai viņiem tiktu automātiski uzraudzītas kanalizācijas sūkņu stacijas vai artēziskās akas, un piedāvājam uzstādīt GSM vai GPRS modemus, kas var nodrošināt lietotājiem saņemt informāciju par avārijas situācijām. Šādi servisu pakalpojumi mūsu klientiem trūkst, un pieredze rāda to, ka ir niša šajā sfērā.